Šodien mēs noskaidrosim, kas padara cilvēku laimīgu. Kas padara cilvēku laimīgu? Kā jūs domājat, kas padara cilvēku laimīgu? Kā tu domā, Daina? Nauda. Nauda. Bauda. Kā tu domā, Kristap, kas padara cilvēku laimīgu? To, kas padara cilvēku laimīgu, daudz cilvēku ir pētījuši. Un arī pat zinātnieki to ir pētījuši. Amerikāņu zinātnieki izpētīja, kas padara cilvēku laimīgu. Kāds amerikāņu zinātnieks daudz gadus desmit pētīja, kas padara cilvēku laimīgu. Un nonāca pie secinājuma, ka cilvēks jūs laimīgs no to apkārtējo cilvēku ietekmes, ar ko viņš komunicējas, kas ar viņu sazinās. Viņš izpētot cilvēku dzīves, viņš nāca pie secinājuma, ka cilvēki padara laimīgu tie cilvēki, ar ko viņš kontaktējas. Kas viņu ietekmē, no to cilvēku ietekmes atkarīgs viņa laimi, būt viņam laimīgam vai nebūt laimīgam. Viņš noskaidroja, ka laimīgi cilvēki nevar padarīt ne nauda, ne pieredze, ne personiska filozofija, kā vien cilvēki, ar kuriem cilvēks personīgi kontaktējas. Zinātnieks noskaidroja, ka cilvēki padara laimīgu cilvēki, ar kuriem cilvēks kontaktējas. Attiecības. Personiskas attiecības ar cilvēkiem. Ir noskaidrots arī, kā cilvēki no tās smadzenes, viļņi, kuri pavada daudz laika kopā. Ja cilvēki pavada laika daudz kopā, tad cilvēki praktiski sāk domāt vienādi. Ja tu ar kādu cilvēku esi ilgu laiku kopā, cilvēki sāk domāt vienādi, vienādas domas viņiem. Viņi sāk izskatīties arī. Pat izskatās līdzīgi. Es saprotu, ka labāk ir būt kopā ar tiem cilvēkiem, ar ko tev ir vienādi principi dzīves uzskati. Un tas arī padara cilvēku laimīgu. Jo noskaidrots ir, kā cilvēki padara laimīgu savstarpējas attiecības ar citiem cilvēkiem. Piekrīti tam? Piemēram, manai mammai, viņai daudz gadu jau tad 86, tad būs 87. Un vecumdienās viņa nav vientuļa, saprot, nav vientuļa. Viņai ir daudz draugu. Viņa arī tāda apslimus tagad ir, tur pie viņas nāk, viņai palīdz, viņai tur katru dienu pie viņas kāds atnāk, viņas tur runājas, zvanās pie viņa. Tāpēc, ka viņa visu dzīvi labās attiecībās ar citiem cilvēkiem, kontaktējas ar cilvēkiem, draudzējas ar cilvēkiem. Un vecumdienās tur ir rezultāts. Viņai ir daudz draugu, kas pie viņas nāk, kad viņai ir grūtības, kad viņai veselības problēmas. Tur viņai nes, viņai malkas apkur, tur malku sanes iekurina, viņai tur ēst uzvāra cilvēki. Viņai pat nav jāprast sociālā tā aprūpa, jo tie cilvēki labprātīgi to viss dara. Nevis tā, ka prasa aprūpa, zin cilvēkiem, zin kā grūtības, kādas veselības vai vecumdienās, ka nevar pat kaut ko izdarīt, bet viņai tik daudz palīdz cilvēki, ka viņai pat pašai, tad teica, viņi pat nēd, bet tas ir tāpēc, ka viņi savā dzīves laikā kontaktējās ar cilvēkiem, draudzējās, es domāju, bija labas attiecības ar cilvēkiem. Un tad cilvēks var justies laimīgs arī savās vecumdienās. Piekritat tam? Īstenībā jau ir tā, ka Dievs mums padara laimīgs, bet arī pie Dieva mēs nākam caur attiecībām, pareizi? Kā katrs atnāc pie Dieva? Mēs viņš atnācam pie Dieva caur attiecībām, pareizi? Kāds tev paaicināja, vai ne? Kas tev kāds uzaicināja? Nu, katram ir individuāli savādāk, bet man, piemēram, paaicināja uz dievkalpojumu viena sieviete. Un es viņai paklausīju. Viņa man uzrunāja, es viņai paklausīju, un man dzīve izmainījās. Es domāju, nu, ne 100%, bet es domāju, ka 90% cilvēki nāk pie Dieva, ka kāds viņam sludināja. Kāds tev aicināja? Tev aicināja arī kāds? Kā 5 cilvēki? Man liekas, viņai daudz aicināja.
Man arī īstenībā daudz aicināja, es daudziem atteicu, bet beigās tik ilgi aicināja, kamēr es paklausīju un atnācu pie Dieva. Es domāju, ka cilvēki nāk pie Dieva caur attiecībām ar citiem cilvēkiem. 99% pat. Es domāju, atnāk pie Dieva ar attiecībām ar citiem cilvēkiem. Jā, es varu teikt, mīlestība mums padara laimīgs, bet es teikšu, mīlestība arī attiecības. Kā jūs domājat, mīlestība ir attiecības? Arī ir attiecības. Uzticība. Vienam otram jābūt uzticībai savstarpēji. Un tas ir, domāju, veiksmīgā attiecība priekšnosacījums. Ja ģimenē, piemēram, ir uzticība, sieva uzticas, piemēram, vīram vai vīrs uzticas sievai, tas ir viens no priekšnosacījumiem laimīgām attiecībām. Nevajag melot vienam otru. Tāpēc, ka, zin kā, ir drusiņ melo, pēc tam vairāk melo, ka es biju bez Dieva, es tā arī meloju. Un pēc tam es redzēju, ka tie meli jau arī tā, no sākuma ir nelieli tie meli, pēc tam viņiem paliek vien vairāk tie meli, beigās jau ritīgi sāk melot viens otram. Bet tāpēc vajag uzticēties vienam otram un stāstīt patiesību, jo es saprotu, ka apusē mīlestība cilvēks padara laimīgs. Tāpēc, ja izvēlas otru pusi, tad es domāju, tad jācenšos izvēlēt tādu, lai būtu apusēja mīlestība. Ja būs no vienas puses tā mīlestība, nu nebūs īsti laimīga. Kā tu domā? Vai? Tā ir. Un arī kopdzīvē attiecībās rodas šī mīlestība, es domāju. Ne jau vienmēr uzreiz ir tāda mīlestība, bet attiecības rada mīlestība. Un laimīgi apusē mīlestība, bagāti, es domāju, abas cilvēkus. Es domāju, lai cilvēks būtu laimīgs, viņam ir jāprot būt laimīgam. Piekrītu tam, lai cilvēks būtu laimīgs, viņam jāprot būt laimīgam. Un tā kā es jau teicu sākumā, arī zinātnieki izpētot, kas cilvēks padara laimīgu, es nonācu pie secinājuma, ka laimīgs cilvēks padara savstarpējas attiecības. Tur daudz pētījumu, ne jau tas tikai viens pētījums, ko es izlasīju Google, bet es ir dzirdējis stāsts un citas stāsts, citādi zinātnieki arī pētījuši, un visi izpētot, kas cilvēks īsti padara laimīgs, ir nonākuši pie secinājuma, ka laimīgs cilvēkus padara attiecības, savstarpējas attiecības. Un tas mums ir svarīgi saprast un zināt. Es tāds trīs punktus pierakstīju, kas viss apgaismos. Kā tas viss ir? Cilvēki padara laimīgu, kā es jau teicu, savstarpējas attiecības. Pirmkārt, ko jau mēs dzirdējam. Un otrais, ko es teikšu, cilvēki padara laimīgu ne vienkārši savstarpējas attiecības, bet labas savstarpējas attiecības. Jo labas stavas savstarpējas attiecības tev cels, tev iedvesmos, bet sliktas savstarpējas attiecības tev salauzīs. Tāpēc jāizvēlas tie cilvēki, ar ko ir labas savstarpējas attiecības, nevis sliktas. Sliktas tā kā var tev izdarīt slikti. Un trešais, kam zinātnieki pievērs uzmanību, ka tie cilvēki, kam ir labas savstarpējas attiecības ar tuviniekiem, draugiem, kam ir labas savstarpējas attiecības, kas kalpo citiem cilvēkiem, atvērti pret cilvēkiem, kas palīdz cilvēkiem. Ziniet, ko zinātnieki atklāja un izdarīja secinājumu, izpētot cilvēku dzīves, ka tie cilvēki, kam ir labas savstarpējas attiecības, viņi ir fiziski spēcīgāki, viņi ilgāk dzīvo. Viņi pat ilgāk dzīvo, viņi ir fiziski spēcīgāki, veselā, viņiem labāk veselība. Un kad viņi veci, vecumdienās, viņiem ir skaidra domāšana. Viņiem ir pat daudz gadu, bet viņi skaidri domā. Ar tie cilvēki, kam ir bijuši sliktas attiecības ar cilvēkiem, vai nav, kas ir vientuļi arī vecumdienās, viņiem pat domāšana ir traucēta.
Viņi neko neatceras, neko, nu tā bieži vien traucē domāšanu. Kaut ko murgo, zin, vecumdienās. Bet tie cilvēki, kam ir bieži labas attiecības, kas ir draudzējušies ar cilvēkiem, kas ir palīdzējuši cilvēkiem, nu, tiem arī nu, galva strādā labāk. Viņam ir skaidra domāšana. Mana mamma, piemēram, es runāju par telefonu, skaidru, viss runā, viss, tā kā jauna meitene, tā 85 gadi, viņa runā tā, ne, mēs nevaram pateikt, ka viņai tik daudz gadu, un ka viņa tur būtu kaut kā slīma tā, viņa tā kaut kā nemaz nevar pateikt. Jo tiem cilvēkiem, kam nav bijuši tās labās attiecības ar citiem cilvēkiem, vai vispār nav draugi, tiem parasti nu, ir novērots, ka ir atmiņas traucējumi. Tiem cilvēkiem ir atmiņas traucējumi. Nu, tas ir pārsvarā viss. Ir jau dažādi izņēmumi, arī, protams, izņēmumi. Tas ietekmē mūsu fizisko stāvokli, arī šis. Uz mūsu fizisko veselību tas attiecas arī. Ietekmē mūsu dvēseles. Mūsu dvēseles, mūsu iekšējo cilvēku. Kāpēc jūs domājat tieši savstarpējās attiecības? Ir tas, kas tā ietekmē. Kāpēc vajag tu tā domā, nezinu? Ko? Lai būtu laimīgi. Jā, bet kāpēc tieši tas veido mūsu par laimīgiem cilvēkiem? Tāpēc, ka es sapratu, ka ietekmē, jā, kas te? Ietekmē, cilvēki ietekmē ir milzīgs spēks. Sapratat? Cilvēki ietekmē ir milzīgs spēks. Un cilvēki ietekme nosaka cilvēku dzīves ceļu. Zini, ir svarīgi, kas tev ietekmē, zini? Kas ietekmē? Kā cilvēki tev apkārti? Ko tu klausies, kas tev ietekmē? Tas ir ļoti svarīgi. Man, piemēram, pusaudžu vecumā bija slikti ietekmi. Es pats apzinos. Es pakļāvos tai ietekmē. Un nebija labi, man dzīvē negāja viss tā labi. Es domāju, ka svarīgi, kas tev ir apkārt, kāda cilvēka tev ir apkārt, kāda tev ietekmē cilvēka. Parādi savus draugus, es pateikšu, kāds tu esi. Ar ko tu trauci? Skaim paveģoši, tavā nabirjoši. Tāds teiciens pat ir. Bet ja tev ir gājis arī uz nepareizo pusi, tu esi gājis. Un ja tev uzradies kāds cilvēks, kas tev ietekmē uz labu, tu var pārmainīties. Es jau arī biju slikti ietekmēts, slikti cilvēki. Nu tāds ietekmēts. Bet man cilvēks aiziet pie Dievu, uz dievkalpojumu atved. Es iepazinos ar labiem cilvēkiem, pozitīviem cilvēkiem, kas man ietekmē uz labām lietām, kas man mācīja Bībeli, kas man aiziet uz mājas grupiņu, kur man stāstīja, kas ir labs, kas ir slikts. Un tas izmainīja visu manu dzīvi. Tā cilvēka ietekme. Labu cilvēku ietekme izmainīja manu dzīvi. No sliktās ietekmes es pārmanies uz labo ietekmi. Jo cilvēks var no citu cilvēku ietekmes nu, var gūt panākums, būt svētīts, bet arī no citu cilvēku ietekmes var pazaudēt visu. Tāpēc jāskatās, kas tevi ietekmē. Man arī tagad sēž pazīstams puisi cietumā, tāpēc, ka viņi ietekmēja apkārtie nu, draugi uz sliktām lietām. Viņam jau, viņš jau pats pēc sirds varbūt nav tik slikts, bet ietekmi, citi cilvēki ietekmē, nu, nokļūt cietumā. Paldies Dievam, ka viņš cietumā kļūva par kristieti, nāks no cietuma, kalpos Dievam. Viņš arī cietumā jau kalpo Dievam. Un tur stāst cilvēkiem las par Dievam, las Bībelam. Nu, paldies Dievam, ka viņam viss mainās uz labo pusi, bet, nu, daudz gadu jāpavada ieslodzījumā. Izvēlējās ne tādus draugus. Tāpēc jāizvēlas, ar ko sazināties, ar ko sarunāties, ar ko draudzēties. Daudz cilvēki arī nu, ir ļoti negatīvi, ietekmē slikti viņu aprunā, zin, citus aprunā, kaut ko slikti runā par citiem. Tu klausies, un tu sāc tam ticēt. Zin. Viņš kaut ko slikti stāsta par kaut kādā mācītā vai par ko. Tu klausies, un tu sāc tam ticēt.
Tāpēc jāizvēlās no kur cilvēka ietekmes mēs atrodamies. Tas varbūt par iemeslu, vai mēs būsim veiksmīgi cilvēki vai nebūsim. Jo cilvēka ietekme reizēm var būt stiprāka nekā Dieva balss. Saprotat? Jo daudz cilvēki jau nezin Dievu uzreiz, ka viņi tikko pieņem Jēzu, viņi jau Dievu vēl tā nav iepazinuši un nesaprot daudzas lietas. Un tāpēc svarīgi, kas viņus ietekmē. Jo cilvēka balss var būt stiprāka nekā Dieva balss. Jo cilvēks jau tev blakām ir, viņš tev blakām, viņš tev runā un tu klausies. Un svarīgi, vai tu būsi laimīgs cilvēks vai nebūsi, svarīgi ir, kas tev ietekmē. Vai tas cilvēks tev ceļ iedroši, vai viņš tev soda atkal pretēji, atkal apvaino tev. Kaut ko nu, tev tur pārmet. Tas ir svarīgi, kā tev ietekmē arī. Bet svarīgi šīs attiecības pirmkārt ir, lai tu nebūtu vientuļš. Pats svarīgākais, lai tu nebūtu vientuļš. Jo pats briesmīgākais, ka cilvēks paliek vientuļš. Kas ir vientuļš vecumdienās vientuļi. Aigi jau zina pareizi, cik tas ir briesmīgi, kad cilvēks paliek vientuļš. Aigai tētis paliek vientuļš vecumdienās, tāpēc, ka tā sieviete, ko dzīvē, viņa tur dzīvē, ko viņa dzīvē, viņa pašķīros. Paliks vientuļš un grūti viņam gāja. Tā kā mums svarīgi, lai mēs nepaliekam vientuļi. Es vienu gadījumu mums izstāstīšu, vienu gadījumu no draudzes dzīves izstāstīšu. Ja? Gribat dzirdēt? Varbūt jūs to esat dzirdējuši, varbūt neesat dzirdējuši no kādas draudzes dzīves vienu, no vienu gadījumu. Pie mācītāja atnāca divas sievietes, pēc kādas atnāca divas sievietes pie viena mācītāja. No draudzes, no vienas draudzes. Viena teica, kā jūs tā sludiniet, viņa teica. Kā jūs tā sludiniet, kā mūsu draudzē visi cilvēki ir tik slikti. Viņa tā teica tam mācītājam. Mācītājs viņa teica, kāpēc tu tā domā? Kāpēc tu tā domā? Viņš viņai pajautā. Viņa tā teica, kad es saslimu, Un biju slimnīcā, neviens no draudzes pie mani neatnāca, neapciemoja mani, viņa teica. Nu jā, mācītājs atvainojas viņai, viņa teica, un žēl, ka tev tā sanāca. Un tā sieviete aizgāja neapmierināta. Bet pēc kāda laika atnāca otra sieviete, un sāk pateikties mācītājiem. Mācītājs domā, par ko tu tā man pateicis? Viņa teica, paldies mācītāji, tu esi tik brīnišķīgs, tik labi. Ja par ko? Tā man pasakies, viņš tā uzreiz nesaprata. Viņš saka, mums draudzē vislabākie cilvēki, mūsu baznīca vislabākie. Mācītājs tā padomāja, bija tāds apjūts nedaudz, viņš pateica, kāpēc jūs tā nolēmāt? Ai, tāpēc, ka man bija bēdas, es saslimu un nokļuvu slimnīcā, un es tur biju divas nedēļas, un manas slimnīcas durvis neaizvērās. Pie manas nāca brāļi, māsas pie manas nāca. Visi mani cienāja tur, visu, ko nesa. Viņa stāstā sieviete. Mēs esam vislabākā ģimene. Tik laimīgi es jūtos, ka man ir tik daudz draugu. Es esmu pat laimīgākā. Mācītājs paklausījās abas tās sievietes. Kā vienu runāju un otru. Un izdarīja secinājumu. Tā sieviete, kas uz visiem apmainojās, tā sieviete nebija labas attiecības tādī draudzē citiem cilvēkiem. Viņa neviena nedraudzējās, viņa nebija labas attiecības. Bet tā sieviete, pie kuras nāca ciemos, kad viņa gulēja slimnīcā, viņa pati rūpējās par cilvēkiem, draudzējās ar visiem. Un tāpēc pie viņas nāca cilvēki, saprāt? Viņa bija draudzīga, atvērta. Ja kādam kaut ko vajadzēja, viņa rūpēs, ja kāds bija slimnīcā, viņa pati gāja. Zini, kā sēšanas un pļaušanas likums. Ko sēsi, to pļausat. Ne, tā. Tāpēc jau ir tā, ka šīs labās, pozitīvās, savstarpējās attiecības darbojas tieši uz laimi. Tie cilvēki, kam ir labas, pozitīvas, savstarpējās attiecības, tas viņam uz laimi viss. Viss uz laimi. Jo briesmīgi, ka cilvēks ir vientuļši, nevienam nav vajadzīgs, saprot? Vientuļši nevienam nav vajadzīgs. Vientuļīgi cilvēks salauž.
Un zinātnieki arī ir izpētījuši, ka tie cilvēki, kas vientuļi aiziet no dzīves daudz ātrāk nekā tie cilvēki, kam ir savstarpējas labas attiecības ar citiem cilvēkiem. Tie cilvēki, kas vientuļi, viņi ātrāk nomirst. Ai, jau zinu pareizi. Vai no viņu dzīvot var, bet viņi nomirst, jo viņi paliek vientuļi. Paliek vientuļi cilvēki ātrāk aiziet no dzīves. Un viņi vairāk pakļaut slimībām. Viņam, viņu dzīve burtiski saīrst. Ja cilvēks paliek vientuļš, tas ir briesmīgi. Un ziniet, ko Sātans grib izdarīt ticīgi cilvēku dzīvē? Kā jūs domājat, ko Sātans grib izdarīt? Arī neticīgi cilvēku dzīvē. Sātanam mērķis, viņš grib, kā jūs domājat, Sātans grib, lai mums būtu labas savstarpējas attiecības ar citiem cilvēkiem. Protams, ka ne. Viņš grib, lai cilvēks paliek viens. Lai viņš paliek vientuļš, lai viņš ir viens. Viens. Jo zinu, ka cilvēks paliek viens, Sātanam viegli tikt galā to cilvēku. Viņam vieglāk tikt galā. Jo, kad mums ir draugi, brāļi, mums ir kam atzīties savos pārkāpumos, savās nepareizās rīcībās. Jo to var arī Bībeles saka, Mateja evaņģēlijas 18.15 ir rakstīts, bet ja tavs brālis grēku, tad noj un pamāci viņu zem četrām acīm. Kad viņš tevi klausa, tad tu savu brāli esi mantojis. Redzi, ka tev ir draugi, ka tev ir labs attiecības ar citiem cilvēkiem. Tu var izsūdzēt savus pārkāpumus citam brālim, pateikt, viņš tev pamācīt, var noiet maliņā, pastāstīt, pamācīt. Un paklausi, un tev dzīve mainīsies. Tu nejūtīsies slikti. Tāpēc jau Bībele mums to saka, māca. Pat neticīgie zinātnieki to visu noskaidroja. Ka cilvēkiem, kam labas savstarpējas attiecības, ir veselīgāk nekā visi citi cilvēki. Bet īstenībā Bībele jau to saka daudz ātrāk. Zinātnieki to noskaidro, bet Bībele jau to jau sen pateica par to visu. Īstenībā tas jau viss ir rakstīts Bībelē. Kaut vai zinātnieki viņi izpētīja, nu tur pētīja, bet viss jau tas ir rakstīts Bībelē. Viss, ko viņi it kā izpēta, tas jau ir Bībelē rakstīts jau. Pirms tam jau, daudz tūkstošu gadus iepriekš. Bībele jau saka, ka mums ir labi savstarpējas attiecības, tas dziedina mums pat fiziski. Jēzus saka, jaunu bausli es jums dodu, kā jūs cits citu mīlat, kā es jūs esmu mīlējis, lai arī jūs tāpat citu mīlētu. No tam visi pazīst, ka jūs esat mani mācekļi, ja jums būs mīlestība savā starpā. Jēzus saka, mums pazīst, ka mēs būsim Jēzus mācekļi, ja mums būs mīlestība savā starpā. Mīlestība. Kā es jūs esmu mīlējis, tā mīliet citu citu. Jo mīlestība jau ir tās attiecības. Draudze attiecības. Ka mēs mīlam savu brāli, māsu, ka mēs viņam draudz, tā ir tā mīlestība. Jo savstarpējas attiecības mūsu dzīvē ir svarīgas. Jo visa mūsu dzīve ir balstīta uz šīm attiecībām. Kas mazam bērnam ir ļoti svarīgi? Kā jūs domājat, kas mazam bērnam ir ļoti svarīgi? Ka viņš maziņš. Kad tu biji maziņš, kas tev bija ļoti svarīgi? Kad? Pulks. Kas? Kāpēc maz bērns rauda? Pupu grib. Viņš grib, lai viņam tik parādīt mīlestību. Jā, iedod pupu, tu parādi mīlestību, tu viņu pieeji. Viņš, mazs bērns grib, lai tu viņam parādītu savu mīlestību. Viņš raud, ja viņš paliek viens. Kad tu pieeji klāt, viņš jau pariet tas raudiens. Paņem rociņām, pabužina. Viņš grib, lai tu parādītu viņam to mīlestību. Tās attiecības, lai viņš redzētu, ka tu esi ieinteresēts viņā. Lai tu viņu apmīlētu, pabužinātu, viņš gaida, lai mamma atnāk, atstāj viņu vienu. Viņš atmodīsies, raudās uzreiz. Pienāks mamma klāt, pasmaidīs. Viņš jau no mazām dienām cilvēks var radīt tā, ka viņam attiecības, lai būtu ar citu cilvēku, var teikt. Ar mammu, piemēram. Viņš nevar viens palikt. Tas ir pats briesmīgākais īstenībā palikt vienam. Pat mani suņuki grib mūsu.
Paprast Kristapam, ka mēs atnākam mās un tik priecīgi lec augšā bučos. Viņi pat grib būt ar mums kopā. Vienai viņam nepatīk mājās. Kad atnāk mājās, viņi tik priecīgi paliek. A, kamēr mēs neesam mājās, viņi guļ tur, viņam tik bēdīgi. Kad mēs ejam prom, viņi tik bēdīgi jūtās. Viņi arī grib kontaktēties ar cilvēkiem, sunīši arī. Viņiem patīk attiecības. Nav tā, Aiga? Kad suniem ļoti gribās attiecības ar cilvēkiem. Viņi negrib vieni palikt. Un evaņģēlijs jau tiek nodots. Evaņģēlijs jau tiek nodots caur draudzību, caur savstarpējām attiecībām. Kā lai mums būtu draugi? Kā jūs domājat, kā lai mums būtu draugi? Lai mums būtu draugi, es saprotu, mums pašiem jāpieņem lēmums kļūt par citu draugiem. Ja mēs draudzēsimies ar citiem, arī mums draudzēsim. No tā, tā loģiski. Tu dos savu draudzību citiem, un tie citi draudzēsies ar tevi. Tāpēc mums jāpieņem lēmums, jādraudzēs, jāsāk draudzēties. Jēzus arī draudzējās ar daudziem. Jēzus bija daudz draugu, ja? Tāpat apustuļiem Pāvilam bija daudz draugu. Nu, lasam Bībeli. Lūkas evaņģēlijas 7:34 rakstīts. Nāca cilvēkdēls, ēda un dzēra, un jūs sakāt, redzi, šis cilvēks ir negausis un vīna dzērēs, muitnieku un grēcinieku draugs. Jēzus dažādi sauc, tautā sauc dažādi, bet viens no Jēzus vārdiem bija, ka viņš ir muitnieku un grēcinieku draugs. Tā bija rakstīts. Viņš bija draugs. Viņš gāja pie tiem cilvēkiem, ar ko neviens negribēja draudzēties. Tie parizētie, tie negribēja viņiem draudzēties, tie nedraudzēs viņiem. Bet Jēzus par viņiem gāja, draudzējās. Un tie grēcinieki kļūt taisni. Pat sievietes, nu sievietes, kā mēs zinām, kas bija grēcinieks, kļūt par evaņģēlistēm. Un Aiga, kas bija pirmā evaņģēlista? Marija Magdalēna, pirmā evaņģēlista. Viņa pirmā gāja pasināt, ka Jēzus ir augšām cēlies. Pirmā gāja pasināt. Viņa bija grēciniece ar 7 ļauniem gariem, kur tur laulības pārkāpēja un nezinu kas. Bet izmainījās viņa. Tā kā Jēzus ne tikai sludināja, bet viņš arī draudzies ar cilvēkiem. Draudzies ar cilvēkiem. Un Jēzus mums paraugs. Ja jau Jēzus draudzies ar cilvēkiem, mums arī jādraudzies ar cilvēkiem. Tāpēc mums jāpieņem lēmums, ka mums jābūt cilvēku draugiem, tā kā Jēzus. Jo visapkārt, es domāju, daudz vientuļu cilvēku. Nav tā, ka ir daudz vientuļu cilvēku. Ir daudz vientuļu cilvēku, kurus vēlns ir apmānījis. Un kuriem mēs varam dot roku. Un izvilkt viņus no šīs vientuļības, mēs to varam. Tāpēc es domāju, ka jāiet, varbūt tas jau... Ja kaut kur zina, kā cilvēki aiziet pie viņa aiziet pie to vietuļo cilvēku, palīdzēt viņam, un viņš tev sekos un var nākt uz dievkopājumus draudz. Lasām Bībeli, tad palasīsim Bībeli. Viena tāda interesanta lieta. Un redzi, kāds rakstu mācītājs piecēlās, un viņu kādinādams sacīja, Jēzu kādinādams sacīja, mācītāji, ko man būs darīt, lai iemantotu mūžīgo dzīvību? Viņš prasīja Jēzum, kas ir jādara, lai dabūtu mūžīgo dzīvību? Tas ir, jums varat atšķiet, tas ir Lūkas evaņģēlijā, 10. Nodaļā. Kas man ir jādara, lai dabūtu mūžīgo dzīvību? Bet viņš, Jēzus, to sacīja, kā stāv bauslībā rakstīts, kā tu tur lasi. Un tas atbildē un sacīja. Tev būs Dievu savu kungu mīlēt no visas savas sirds, ar visu savu dvēseli, ar visu savu spēku un ar visu savu prātu un savu tuvāko kā sevi pašu. Un Jēzus tam sacīja, tu pareizi esi atbildējis, dari to un tu dzīvosi. Bet viņš gribēdams attaisnoties sacīja Jēzum, kurš tad ir mans tuvākais, viņš prasīja. Tad Jēzus atbildēja un sacīja, kā cilvēks gāja no Jeruzalemes uz Jēriku un krita laupītāja rokās. Tie tam noplēsa drēbes, sasita, atstādami viņu pusmiruši guļam un aizgāja. Pat cilvēks
gāja, un viņi tur sasita laupītāji, tur gulēja ceļmalā un paši aizgāja projām. Un nejauši gāja garām kāds priesteris pa to pašu ceļu. Un šie raudzīja to guļam, bet aizgāja garām. Aizgāja garām. Tad nāca kāds levits, slavētājs no draudzes, varbūt tas, nu, šodien tas būtu. Bet viņām bija tik ļoti jāsteidzās uz draudzes, uz slavēšanu. Nu, cilvēki viņš nokolēs dievkalpoju, un arā aizgāja garām. Bet kāds samārietis savu ceļu iedams, tuvojas viņam, un viņa redzot, sirds tam iežēlojas. Un piegājis viņš pārsēja viņa vātis, ieliedams tajā sēļu un vīnu, un pēc tam viņš to pacēla uz savu lopu un aizveda mājvietā un to apkopa. Bet otrā dienā izņēmis divus denārijus, iedeva tos saimniekam sacīdams kopiņu, un ja tu vēl ko izdosi, atpakaļ nākdams, es tev to atdošu. Ja es tam prasīšu, teicu, kurš no šiem trim cilvēkiem tev šķiet tas tuvākais tam, kas bija kritis laupītāja rokās? Kurš bija tuvākais tam cilvēkam, kas krita laupītāja rokās? Un tas atbildē tas, kas viņam žēlsirdību parādīja. Tad Jēzus to sacīja, nu tad ej un dari tu tāpat. Ja es teicu, tad ej un dari tu tāpat. Tāpēc jau mīlestība ir tās attiecības. Bet lai mīlētu cilvēks, mums ar viņiem ir jāiepazīstas. Mēs jau nevaram mīlēt to, ko mēs nepazīstam. Redz? Jāveido savstarpējas attiecības, lai to cilvēku mīlētu. Lai mīlētu Dievu, arī jāveido savstarpējas attiecības. Nav tā? Ar Dievu. Kā tu vari mīlēt Dievu, ja tu viņu nepazīsi? Dievu. Tu jau jāiet lūkšanas kambarī, jālūdz Dievu. Viņš, lai tev pieskarās, lai viņš tev piepilda ar savu klātbūtni, ar savu tūmu. Jālas Bībeli, jāiepazīst Dievu. Mēs iepazīstam Dievu, lasot Bībeli, veidojot attiecības ar Dievu, piedzīvojot Dievu. Mēs iepazīstam Dievu, un tad mēs spējam viņu mīlēt. Dievs dod mīlestību. Es domāju, ka Dievs dod cilvēkam mīlestību. Ir tā, kā jūs domājat, ir tā, ka Dievs dod mīlestību. Un lai mēs varētu mīlēt šo cilvēku, lai tas cilvēks mūs mīlē, tāpēc ir savstarpējas draudzīgas attiecības svarīgas, labas attiecības, kādam palīdzēt vajadzētu, un tas atvērš to cilvēku sirdi. Un tad būs vairāk arī mums draugi, es domāju. Jāceņšot cilvēkiem palīdzēt, cilvēku par viņiem parūpēties, kam ir nepieciešams. Atvērt cilvēku sirdi. Tāpēc es šonedēļ to pārdomāju un sapratu, kas padara cilvēku patiesi laimīgi. Patiesi laimīgi padara cilvēku šīs savstarpējās attiecības. Es domāju, patiesi laimīgi padara cilvēku savstarpējās attiecības pirmkārt ar Dievu un pēc tam ar cilvēkiem. Tāpēc jau Bībele saka, mīli Dievu un mīli savu tuvāko kā sev pašu. Tāpēc es domāju, labas savstarpējas attiecības darbojas tieši uz laimi. Piekrīt tam, ka labas savstarpējas attiecības darbojas tieši uz laimi. Un tie cilvēki, kas veido labas savstarpējas attiecības ar citiem cilvēkiem, kalpo cilvēkiem, rūpējas par cilvēkiem, mīl cilvēkus, pat neticīgi cilvēki, kas atver savu sirdi citiem cilvēkiem, viņa dzīve ir daudz laimīgāka. Un daudz veselīgāka un daudz pilnvērtīgāka. Es tā saprotu. Es to redzu pēc savas mammas, ka viņa vecumdienā, ka viņa apslima tagad, ka viņa tur sāk galvu rēt, ka paliks slikti. Vai, kā viņas tā trūpējas, katru dienu pie viņas nāk. Viņa saka, vairākas reizes dienā pie viņas tur nāk. Viņa viss palīdz tur. Viņa nejūtas vientuļa. Viņai labas attiecības bija dzīves laikā ar cilvēkiem. Un tas viss nāk atpakaļ. Ko sēsi, to pļausi, zini, kā Bībeles saka. Ko sēsi, to pļausi. Kāds tu būs par citiem, tādi citi būs par tevi. Es domāju, ļoti svarīgi, kas tevi ietekmē. Ļoti svarīgi. Izvēlēties tos cilvēks, kas tevi ietekmē. Kādi cilvēki tevi ietekmē. Jo ietekmē ļoti spēcīgi. Aigi jau zina.
Es jau pats to zinu pēc savas dzīves. Kas man bija ietekmējis? Ar kādiem cilvēkiem tu sarunājies? Kas tev cels tavu dzīvi, svētīs tavu dzīvi? Kas patiesi kļūs par tavu draugu? Kam būs labas savstarpējas attiecības? Ar tādiem cilvēkiem tu sarunāsies par tiem, kas sēs tev indi, zini? Cilvēks var iesēt ar indi. Indi. Slikti cilvēki varbūt. Aigi jau zini par Mātiņu, zini? Aigs bijušais vīrs atbrauc, klauvē pie durvīm. Mātiņu viens ir tas pazīt. Viņš jau uzskata to par draugu. Klauvē pie durvīm. Nu, es nesaukšu vārdu tā internetā, negribas teikt. Vārdu saukt. Un tas Aigs bijušais vīrs, viņš saka, a ko tas cilvēks tev var dot? Ko to viņa draudzes? Ko viņš tev var dot? Šo tik sliktu tev var iedot? Pareizāji. Ko viņš tev var iedot? Aiz bijušais vīrs, viņš saka, ko tev viņa draudzies? Viņš jau tev neko labu nevar iedot, viņš jau tikai tev sliktu, tur aliņus, tur pīs, mēķis, piedāvāt. Ko tev var piedāvāt? Viņš teica, ko tev var, viņš var piedāvāt, tas cilvēks? Bet ko viņš tev var piedāvāt? Atnāk pie puika, klauvē pie durviem, tas draugs atnāk. Viņš tikai slikt kaut ko visu laiku cenšas puika ietekmēt. Es saku, ko viņš tev var piedāvāt? Kāpēc tev viņa draudzies? Viņš jau tev neko labu nevar piedāvāt. Kāpēc tev tā draugu vajag izvēlēties? Vēlns cilvēks apmāt, un viņš pakaļās tajā ietekmē, sāk lietot alkoholu, visādas lietas, un cilvēki dzīves sabojā tiek. Tāpēc svarīgi, kas tev ietekmē. Vai nekļūst tie cilvēki, kas tev ietekmē par indi, kas tev indi ielaiž tev. Cits ietekmes var būt cilvēku dzīve izpostīt. Un beigās tu paliks tāpat vientuši. Domā, ka tie draugi, baigie draugi, kas tev slikti ietekmēs. Tu paliks slims, viņi jau vairs tev neatcerēsies. Viņiem tikai tu esi vajadzīgs, ka tev ir nauda, kaut kāds labums no tevīm, ka tu ar viņu var kopā tur tusēties, ka tu var ar viņu tur iedzert. Tur ir tā. Ar tu saslims, viņš jau pēc tev vairs neatcerēsies, mums nenāk. Nav tā, kā tu domā? Es jau pats to zinu, kā man bija. Tajā viņš tev nemaz par tevīm nedomās. Un tu paliks viens pats pie sasis sils. Tāpēc mums jāizvēlas labas savstarpējas attiecības ar labiem cilvēkiem. Protams, jāpalīdz arī tiem sliktiem cilvēkiem, protams. Jāpalīdz, bet nevajag no viņiem ietekmēties, nevajag, lai viņi daudz, lai viņi tev ietekmē. Tu var viņiem palīdzēt, tu var viņu pamācīt. Pateikt kaut ko, protams, var. Pamācīt. Bet jāskatās, vai viņi izvēlas. Izvēlas to ceļu vai neizvēlas? Ja neizvēlas, nu tad jāpadomā. Es domāju, labāk noiet malā no tiem cilvēkiem. Kas kaut ko slikti runā, kaut ko apunā par visu laiku kaut kādu negatīvu, labāk noiet no viņiem malā. Un pašam jābūt par to cilvēku, kam ir labas attiecības ar citiem cilvēkiem. Un pašam ir jāceļ cilvēki, es domāju, jāiedvesmot cilvēku un arī mums vajag tie draugi, kas mums ceļ iedvesmo, kas vērtē tev un cienu. Nav forši, ka tev iedvesmo, ka tu nāc no Dievkalpoma mājas vai no kaut kādas mājas grupiņas, ka tev, tu esi iedvesmots, tu esi iedrošināts, tu stiprināts, tu esi... Nevis, ka tu esi mājas tāds ar vainu savas. Vajag arī draugi, kas tev vērtē un cienu. Tas bija tas, ko es šodien gribēju pateikt. Ka svarīgi mums ir veidot labas savstarpējas attiecības ar cilvēkiem, lai mēs būtu laimīgi, lai mēs ilgi dzīvot šeit uz zemes, lai mums būtu laba veselība, lai mēs vecumdienās nebūtu vientuļi. Ko sēs to pļaus, kādi tev būs draugi, tādas arī tev būs vecumdienas. Tādas būs arī vecumdienas. Jo Dievs jau visu kontrolē īstenībā. Viss jau Dievs visu pārzina. Dievs jau visu zin par visiem. Ja tu būsi labs pret citiem, Dievs tavā ceļā arī sūtīs tos cilvēkus, kas tev palīdzēs, kas tev iedrošinās, kas tev cels. Es domāju, ka Dievs palīdz mums, palīdz. Protams, mums arī pašiem jādara. Pašiem jāspēr soļi pirmie. Pašiem jāizdara pareizi lēmumu. Dievs jau ir uzticams un taisnis, un viņš palīdz mums. Palīdz cilvēkiem. Dievs ir labs. Dievs ir labs. Tas bija tas, ko šonadēļ es gribēju jums pateikt. Noderēja kaut kas?